Šogad sportisti no visas Latvijas un malu malām tikās vēl pēdējo reizi, lai cīnītos par uzvaru Līciema mototrasē. Motokrosā man piesaista kopā būšana ar labiem draugiem. Ātrums, pabrauk kopā čomiem, lieciem, adrenalīns, skaņa un motokrosa močas, kā smērži. Patīk te būt kopā ar visiem draugiem, paziņām. Adrenalīns, ātrums. Tā ir arī fiziska aktivitāte, kas varbūt man uztur diezgan labā formā. Palikt un paņemt foršu līkumu. Viss tas adrenalīns, kas ir šajā visā pasākumā, tas man ļoti arī piesaista. Turās veči! Sezona pagāja normāli, bez traumām, bez nekādām problēmām. Šodien pirmais brauciens bija ok, otrajā no trešā apaļa ar mīkstu aizmugurēju ar riepu. Galīgi negāja braukšana, nezinu, nepatika trasa galīgi, nebija braucamā diena. Bet sezona kopumā izvērtās diezgan laba, laikam kopvērtējumā 7. No plus mīnus 45 braucējiem. Kārtīgi, bet tā vispār. Īpaši nav nekas, ko teikt. Tu mani uzjautāji. Tev ir uzjautāji? Tāda labi braucieni tagad. Braucieni bija, pirmajā bija ļoti piekus, ļoti iztērēja daudz spēku. Otrais bija foršs un noslāp mocīts vienā un tad viļņos sačikarējos meistarībā. Sezona bija, es teikšu tā, kad iesildīšanā sezona jau ļoti ilgi nebija brauc un tā kā satraukums vienmēr dara savu ceru, kad nākam sezonu braukšu tajā līmenī, kurā atpēc vajadzētu braukt. Nākas sezonu nopietnāk gatavošanās? Arī, jā, bet nav gatavošanās problēma. Problēma ir vienkārši, zin kā, tā pieredzīta, tā sajūta, dabūt to motokrosu sajūtu, tas nav tik viegli. Tur bišķiņ jāpabrauc, tie krosi ar treniņiem tikai nepatīk.
ceļiem laikam bija tā veiksmīgākā diena šajā sezonā. Visā visumā jau sezona labi, es domāju. Vairāk vai mazāk esam tikuši cauri bez traumām. Kopējumā 12. Vieta, pats esi apmierināts. Sezona kopumā saraustīta, bija trauma, tikai 5 braucieni kopā nobraukt. Bet priekš pirmās sezonas es uzskatu, kad ir labi, gaidam nākam. Šovēd jau pussezona tikai nobraukta, bet domāju, ka diezgan normāli, kaulu veseli un domāju, ka tik adekvāti treniņi, tik arī adekvāts arī rezultāti. Paliet pa lielam visi kārtībā. Nobrauc 12. Vietu, pirmo braucienu, otrajā tarts bija labāks, bet divi kritieni bija. Ātrums, spēks, izturība. Šīs īpašības piemīt daudziem, taču uzvar tikai tie, kas ir neatlaidīgi. Mācās no savām kļūdām un spēja upurēties sporta dēļ. Tāds ir motosports. Pizuha arī vajag, tas nav tā atpūsties vienkārši. Gribu lielu paldies pateikt visiem, kuri piedalījās. Paldies visiem, kas palīdzēja. Un tiksimies nākošgad šeit pat Līcēm mototrasē.